Ilze Skudram nav šeit. Viņa ir zoologiskajā dārzā. Oh, tas gan ir interesanti. Labrīt, Ilze, kādēļ tu esi zoologiskajā dārzā šorīt? Labrīt! Jā, šonedēļ Latvijā daba atmodusies, putni, čivinu, un es šobrīd atrodos Rīgas zoologiskajā dārzā, jo jau šajā nedēļas nogalē te notiks putnu dienas pasākumi. Man blakus Laura Līdeka. Labrīt! Labrīt! Nedaudz īsi ieskicējiet, kas tad ir gaidāms šajā nedēļas nogalē zoodārzā? Šajā nedēļas nogalē ir gaidītas zoodārzā visdraudzīgākās, visģimeniskākās ģimenes, lai turpinātu mūsu vairāk kā 25 gadu pieredzi un tradīciju putnu dienu būru darbnīcā. Arī šogad mēs esam plānojuši diezgan lielu skaitu izgatavot būrīšus, proti 100 būrīši būs goda putnam, bikšainajam apogam, savukārt 300 mazajiem domumparētājiem, zīlītēm, mušķērājiem, un arī par strazdiņiem esam padomājuši, ka arī viņiem pienākās 300 būrīši. Laura, pastāstiet, kas varbūt ir jāņem vērā, būvējot putnu būrī tādas galvenās iezīmes, lai nepieļautu kļūdas un putniņš varbūt turpat nemaz neliksdotu? Jā, nu, putnu dienu galvenais uzdevums ir iemācīt pareizi gatavot būrīti, līdz ar to jāatbruņojās ar pacietību uzklausīt mūsu instrukcijas. Un galvenā atšķirība, šeit jūs redzat manās rokās mazajiem dobumparētājiem, kuriem noteikti jāievēro, ka jābūt ir noņemamai aizmugurītei, jo zīlītes netīra savus būrīšus un katru gadu būvē savu ligzdiņu, jo augstāk ieejai, un tad, neskatoties uz garo laipiņu, plēsīgajiem dzīvniekiem vai kaķim ir ļoti ērti tikt klāt pie mazajiem putnēniem. Savukārt strazdam var, protams, būve aizklapēt visu būrīti ciet, jo strazdiņš čakls putnus visu iztīrīs no iepriekšējā gada. Jā, un tad vēl viena ļoti svarīga lieta – visi dēlīši jāklapē tā, lai iekšpuse būtu nelīdzena, neēvelēta, lai putniņš var izkāpt ārā, tad, kad viņš gatavs to darīt. Un, nu, sakiet, tad no cikiem var veikt un piedalīties šajās aktivitātes? Mēs gaidām rīt no 12:00 līdz 3:00 ar labu omu un, ja varat, ņemat līdz savu āmuru. Paldies, Laura. Tad īsi vēl laika prognoze, tad šī diena gaidām visai vēsa un arī vējaina valsts lielākajā daļā vēja brāzmas sasniegs 20 metrus sekundē. Stiprākās vēja brāzmas gaidāmas Kurzemes dienvidos līdz pat 25 metriem sekundē. Un tas nozīmē, ka vietām var tikt lausti koki, tāpat arī radīt nelieli postījumi. Diena būs apmākusies, it pa laikam ir gaidāms lietus, iespējam arī krūs un slapšnieks. Diezgan nepatīkami laikapstākļi šodien, taču brīvdienās laiks uzlabosies.